izvada ārā, burtu, ja? Attiecīgo burtu. Un tad esam ieguvuši kaut kādā ziņā, nevis kaut kādā ziņā, bet ļoti, vispār, ļoti konkrētā šifrējušo mašīnu. Ja? Jo mēs visā tajā lielajā ievadam kaut kādu virknīti un ārā nāk kaut kāda aizšifrēta virknīte. Ja. Piebilde, tad to, ko es jau teicu, bet uzrakstīsim kā piezīmi. Tad piezīmē. Šāda slēguma gadījumā to kriptogrāfisko ģeneratoru N1 sauc par vadības bloku, jo tas ģenerators vada, ja, principā vada visu satiksmi, vada to, kas notiks tajā šifrējošā mašīnā, vai ne? Jo viņš nav atbildīgs par to, ko mēs laižam viņā iekšā, viņš ir atbildīgs tikai par to, kādā stāvoklī mēs esam, ja viņš novada uz attiecīgo stāvokli. Bet mīlīja, komats, bet mīlīja mašīnu M2 par par šifrējošo bloku. Nu, domāts, vadības bloks un šifrējošais bloks tajai visai kopējai, šifrējošai mašinai, tajai lielajai. Ja? Šitas ir vadības bloks un šitā ir šifrējošā daļa. Ja? Tā mīlī mašīna šifrē. Otra piezīme. Un tad ķersimies pie diviem piemēriem. Ķersimies pie šifrējošās mašīnas piemēra un arī pie ģeneratora piemēra. Nu, un pastīsimies varbūt arī kādu šodien slēgumu pamēģināsim nākamajā lekcijā visticamāk. Pirmā veida virknes slēgums, kur mums bija tas kriptogrāfiskais ģenerators. Ir kriptogrāfiskais ģenerators. Tur, kur bija šifrējošā mašīna, ar šifrējošā mašīna saslēgta pirmajā veidā, tur, protams, būs šifrējošā mašīna. Bet šeit, kur bija, kad mēs iesākām par kriptogrāfisko ģeneratoru, tur tad pirmā veida virknes slēgums bija kriptogrāfiskais ģenerators. Bet otrā veida virknes slēgums. Nu šeit gan tajā otrajā daļā mums strādā mīlī mašīna. Ja, tajā pirmajā gadījumā mums bija kriptogrāfiskais ģenerators un parastā šifrējošā mašīna. Slēgums ir šifrējošā mašīna. Tā, labi. Pirmais piemērs. Aplūkosim šifrējošo mašīnu. Kas mums ir vajadzīgs šifrējošai mašīnai? Mums ir vajadzīgs ieejas alfabēts, mums ies kaut kāds vārdiņš iekšā mašīnā. Mums ir vajadzīgs izejas alfabēts, jo mašīna aizšifrēs kaut kādā alfabētā. Mums ir vajadzīgi stāvokļi, jo atkarībā no... Un mums ir vajadzīga arī atslēga kopa. Ja? Tad četras, principā, kopas mums ir vajadzīgas. Un pieņemsim, ka tās kopas visas ir dotas. Parasti, protams, vienmēr gan drīz, tad standartā izmanto ieejas un izejas alfabētā bināru alfabētu 0-1. Tad arī mēs ņemsim, x ir vienāds ar y, ir 0-1. Ja?
Stāvokļus nu neņemsim pārāk daudz. Stāvokļu kopā ņemsim trīs stāvokļus. Jūs jau redzēsiet, ka ar trim stāvokļiem un tikai ar diviem burtiem iejā un izjā jau ir salīdzinoši pagari pierakstīt to visu. Tad stāvokļi parasti apzīmēs ar Q0, Q1, Q2. Atslēgu kopa būs vēl vienkāršāk, arī būs tikai 0, divas atslēdziņas, vai nu 0 vai 1. Un pieņemsim, ka mums ir dotas tās inicializācijas funkcijas. Tātad Z, kas pasaka, kādā stāvoklī mēs sākam atkarībā no tās sākotnējās atslēdziņas, tad ja mums sākotnējā atslēdziņa gadījumā būtu 0, nu, tad ņemsim, lai ir Q0. Un ja mums sākotnējā atslēdziņa būtu 1, tad mēs iesāksim ar stāvokli Q1. Tad mēs iesāksim ar stāvokli Q1. Mūsu mašīnas gadījumā, un īstenībā es tiku iedomājos, ka tas kā mājas darbs tiešām kā patrenēties, nākamajā lekcijā izstāstīšu, kam vajadzētu sanākt. Ja mēs ievedam to pašu vārdu, ko mēs šodien skatīsimies, kam būtu jāiznāk gadījumā, ja mēs izvēlētos kā pirmo atslēdziņu vieninieku, bet mēs tātad ņemsim, kā viens ir 0. Tātad izvēlas. Tātad mūsu šifrējošo mašīnu mēs iesāksim ar atslēdziņu, kā viens ir 0. Pirmā atslēdziņa būs 0 atslēdziņa. Nu, un, protams, ka mums tagad ir kas jādara. Tas grūtākais mums ir jānodefinē, kā mēs definēsim visas četras tās trīs tās funkcijas, jo Z jau mēs esam nodefinējuši. Tad kā mēs definēsim atslēgas atjaunošanas funkciju, pārejas funkciju un izejas funkciju. Visos iespējamos gadījumos. Ja? Tad kas mums ir, kad mums ieejā ir 0, mēs esam stāvoklī Q0 un atslēdziņā ir 0. Kas mums notiek ar pārējais funkcija, kas mums notiek ar atslēgas atjaunošanas funkciju, kas mums nāk ārā šifrējošajā tekstā. Ja. Tātad mašīnas darbību aprakstīs atslēgas atjaunošanas pārējas un izejas funkcijas. Un izejas funkcijas. Tā. Sāksim ar atslēgas atjaunošanas funkciju. G funkciju. Tātad sāksim pa vienai. G funkcija. Tātad mums ir vajadzīgi nodefinēt pie jebkura stāvokļa, pie jebkuras atslēdziņas un pie jebkura ieejas burta. Un tagad padomājam, kamēr es padzēšu šo pēdējo daļu, cik dažādas funkcijas, tad cik dažādas veidus mums te nāksies nodefinēt. Nu, ja domājat 12, tad domājat pareizi. Ja? Jo, principā, kas mums ir? Mums stāvoklis var būt jebkurš no šiem trim. Ne? Tad mums var būt jebkura atslēdziņa. Tātad 3 reizes 2 būs 6. Un vēl mums var būt jebkura no šīm ieejas burtiem. Pie jebkura no šīs konfigurācijas, tad 6 reizes 2 būs 12. Tātad Q0, Dekarta reizinājums reiz 0. Reiz nulles. Sākšu pēc kārtas. Tātad šeit mums ir stāvoklis, šeit mums ir atslēdziņa, šeit mums ir lielais X. Tātad pirmā komponente ir stāvoklis, otrā ir atslēdziņa dotajā taktī un trešajā ir ieejas burts. Tad attiecīgi mums rodas G funkcija tad atjauno atslēgu, ja? Un nodefinēsim, kā viņa atstāja atslēdziņu 0. Un viņa atstāja atslēdziņu 0. Nu, tagad es rakstīšu te vienkārši pēc kārtas, principā gan drīz kā bināru skaitīšanas sistēmu uz priekšu.
Q0, 0. Tad es nomainīju 1. Un pieņemsim, ka tad mums atslēga mainās uz 1. Tad atslēga. Ja? Šeit mums ir kā jaunais kā elements nākamajā taktī. Tālāk atstāsim Q0, tad principā būs 4Q0, tad būs 4Q1. Un tad būs Q2. Q2, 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 Q2. Kas mums te sanāk? Tad otrādāk 1, 0, atslēdziņa 1, ieejas burts 0. Tad pieņemsim, ka definējam par vieninieku. Tad atslēga pāriet uz vieninieku, ja pareizi sakot, paliek uz vietas šajā gadījumā. Un savukārt, ja abi ir vieninieki, gan atslēga, gan ieejas burts, tad pāriet uz nulli, šeit gan pāriet uz nulli, atslēga pāriet uz nulli. Ja. Labi, Q1. Principā tagad vajadzētu šito copy-paste, ja, gan šeit, gan tur. Es tāpēc ātri, 0 reiz 0, 0 reiz 1, 1 reiz 0 un 1 reiz 1. Šeit tas pats 0 reiz 0, 0 reiz 1, 1 reiz 0 un 1 reiz 1. Un tad sarakstīsim, kas nāk katrā reizā. Reizē. Ah, te arī es uztaisīju salīdzinoši vienkārši. 0, 1, 1, 0, šito atkārtojam. 0, 1, 1, 0 un arī šeit 0, 1, 1, 0. 0, 1, 1, 0. Tātad mēs esam nodefinējuši tagad G funkciju, atslēgas atjaunošanas funkciju. Tagad tas pats mums jādara ar H funkciju. Un es, lai nekavētu laiku, principā es varētu, man jāsaraksta visi tie paši šeit, šātad jānokopē šitie ten visi 12 ieraksti, tikai mainīsies tas, kas mums attiecīgi, kā mums mainīsies šai brīdī jau stāvoklis. Kā mums mainīsies stāvoklis. Kā mums mainīsies stāvoklis atkarībā no, no stāvokļa atslēdziņas un ieejas burta. Tad pirmais būtu, ja stāvoklis būtu 0, Q0, atslēdziņa būtu 0. Es, nu, labi, pirmo es uzrakstīšu, pēc tam es sarakstīšu vienkārši ka pēdiņas. Šita mums ir pēdiņas lielas. Ja? Tas pats, kas iepriekšējā stabiņā. Un tad kas mums būs? Tad, pirmais paliks Q0, otrajā gadījumā būtu Q1, Q2, Q1. Tālāk, Q1, Q1, Q2. Q0 un Q0, Q1, Q2, Q1, Q1. Tā, nu un pēdējā funkcija ir izejas funkcija, funkcija F, es mēģināšu iespiest vienā rindiņā. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Šeit principā arī ir pēdiņas, mēs rakstam visus tos pašus variantus. Ja, jo katrai tai kombinācijai mums ir jānodefinē gan atslēgas atjaunošanas funkcija, gan pārējais funkcija, gan izejas funkcija, ko mēs darām šeit. Un izejā mums nāks attiecīgi sekojoši. 1, 1, 0, 0. 1, 1, 1, 0, 0, 0, 1 un 0. 1 un 0. Tā. Nu, es ceru, ka piekrītat, ka šis ten viss tas pieraksts, nu, kā es jau teicu, te ir maz. Stāvokļu, maz atslēdziņu, maz alfabēts,
Ja, un jau sanāk, nu, nepārskatām diezgan. Tāpēc visas šīs mašīnas, līdzīgi kā mēs taisījām mīlī mašīnas, arī parastās šifrējošās mašīnas mēs varēsim uztaisīt schēmā. Ja. Tātad es mēģināšu šeit iespiest šādi aprakstītu šifrējošo mašīnu var attēlot schēmā. Schēmā. Tātad schēmā. Līdzīgi kā bija mīlī mašīnām, tad mēs liksim tos stāvokļus. Nu, tā kā mums te ir diezgan daudz to darbību, tad liksim viņus tā nostatus vienu no otra. Šeit liksim Q0. Tikai atšķirība no mīlī mašīnas šeit ir tā, ka mīlī mašīnā automātiski Q0 bija sākuma stāvoklis, bet šeit mēs to bultiņu nerakstam, jo atceramies, ka šeit mums ir vēl tā funkcija Z, vai ne, kas mums šajā gadījumā tā kā mēs paņēmām K1 ir 0, viņi šeit dos, ka tas Q0 būs sākuma stāvoklis, bet teorētiski varētu arī būt cits stāvoklis, sākuma stāvoklis, piemēram, ja es būtu izvēlējies atslēdziņu K1 ir 1, jā, man, es sāktu ar Q1, ko es likšu aptuveni šeit? Q1 un to Q2 kaut kur šeit zemāk. Q2 šeit zemāk. Un tagad mēs mēģināsim salikt šajā schēmā visu to mūsu rakstīto. Un principā visvieglāk ir sākt ar stāvokļiem, ja, ar pārēju. Tad pieraksts būs sekojošs. Tad pieraksts būs attiecīgi sekojošs. Tātad šeit mums būs, mēs rakstīsim principā KT XT, tātad tētā soļa